Ziemassvētku vakars, bet laiks tāds, tas kaut kas tā sunīgi. Nē, tā vilka, Re, viena zvaigznīte parādījās. Zvaigznīte debesīs! Klau, operas, madām, ko vēl stik vecu dziesmi, pie tam šķīpi? Kas tev par daļu, cik man gadu? Vajag labi saglabāties, ne tā kā tu. Puspilkais ērns, it kā man ir kāds redzēt, it kā te būtu modes skatē. Re, vēl viena zvaigznīte parādījās. Zvaigznīte! Nu viss, man pietiek. Nu būs klusums vai nebūs? Mieru man gribās. Tā kā auto. Beidz būs! Tev skauš, ka man laba balss. Pašam zilonis uz ausīm uzskāpis. Spīdzele tāda, ņerksteļa, nekas vairāk. Skat, man uz paša degungaliņa sniegpārsni nokrita. Zvaigznīte! Nu viss, man vienreiz pietiek. Še, saņem vēl pustra kā operiste! Au! Stulbais piedēklis! Šādā vakarā pat kauties sadomājis! Policija! Palīgā! Sauc vai nesauc savu policiju, bet tā pati viens neatnāks. Kā tad nenāks, kad visu manu skaistumu grib apskādēt? Policija! Palīgā! Šovakar itini visi sēd mājās pie Ziemassvētku eglītes. Visi sēd, bet es? Mani te var sist nost? Policija! Ir tomēr vēl pasaulē taisnība. Ņemiet viņu ciet! Par ko? Ne par ko! Viņš man uzbruka! Pierā! Un lai pēc kā? Lūdzu, dāmai, tieši. Nu tad tā, es te mierīgi stāvēju un skandināju savu... Ciet, tu bļaus! Nu vispār, es joprojām esmu jaunkundze. Pasaulē ir tik mars kārtīgu vīriešu. Tētis. Pie kā lai es ķeros? Pie dzīves! Varētu īsāk un konkrētāk. Viņš man uzbruka. Pati bija vainīga, tā bija tikai paša aizsargāšanās. Jā, vienculīgi. Ir! Ir! Nē, nav, es neko nezinu, es te nemaz nebiju. Interesanti, kur tad jūs bijāt? Ko stiepjat garumā? Ņemiet to bandītu ciet un sēdiniet cietumā! Putnu biedēklis! Man tā putnu biedēklīte! Un arī zinkolēģi vietnēmēs. Jā, visu neskaidu. Kaut kas nav kārtībā, tikai nevar saprast kas. Cīņas kādi nav, līķi nav, problēma rezultāts. Kā tas ir nekā nav? Bet es! Un tā vecā smirdīgā čība! Jā, čība! Mēs ļoti atvainojamies, ko jaukunce. Čības nav mūsu kompetencē, diemžēl. Pie tā mums jātiek, bet te neviens nebēg! Pie tā mums šobrīd liekas cits darā. Pie tā mums jāiet tālāk! Apgar! Pie tā mums iekļēm! Pie tā mums visiem priecās ziem! Šeit tev nu bija, un tie skaitoties varas pārstāvi. Tā arī tev vajag panikas zālāji. Tu pirmais iesāki, nevajag apvainot dāmu.
No kaut kurienes nāk eglīšu smarža. Tiešām, es gan vēl neko neredzu, nejūtu. Eglīšu smarža jau ir klāt, tā ir tepat, tepat. Ak, eglīte, tu pastāvīgā esi. Tu zaļu ziemas augstumā, tāpat kā vasas karstumā. Ak, eglīte, tu pastāvīgā esi. Jau nu gan, ja tādā laikā jāstāv vasaras drēbēs. Tak uzvelc kaut ko siltāku. Ko tu lai es vēl? Man jau nav ko vilkt. Tā, nu gan, brāt, kaut kas jāizdomā. Nu ko tu tagad izdarīji? Ko tad es izdarīju? Eglītes te tik smuki dziedāja un dancoja, bet tu ar savām žēlabām visu izjauc. Bebebe, žēlabā, pati visu izjauc. Atdod visas manu čīmu, Hortenzija. Ha! Sagribēji! Kad jākaujas, tad var darīt man pāri. Kad pašam jāsals nors, tad Hortenzija lai ir tā labiņā. Ej, beko! Mēs te apspriedāmies, ka varam atdot tev kaut ko no sevis. Nu, ne jau gluži no sevis, bet kaut ko no sava tērpa. Jā, mums to skuju ir daudz, bet tev uzreiz paliks siltāk. Apkepsim mēs tevi glīti, glīti, lai nav jāsaukt ziemas augstumā. Tāds nu vēl pinkšķēt. Miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Klau, filozofi, pasaki kaut jau ko tā normāli, lai var saprast. Vai tad tu kaut ko nesaproti? Salasījies kādreiz kaut kādas gudras grāmatas, tagad gudrības vienā kārā. Normāli parunā, kā cilvēki runājas. Vai uzdzied ko tādu lustīgāku? Es uzdziedāt? Nu jā, kas tad ir? Nu, es nemāku dziedāt. Ak, eglītē, ak, eglītē! Kas tad? Paldies! Kas tad, nu? Vistams ir tāda jušana. Kāpēc neviens mani nepārtrauc? Ko man tevi tur pārtraukt? Es jau varu pieciest. Pieciest? Jā, tev jā... Tad es tev sagādā tādu prieku. Tev jāpriecājas un līdzi jāplaukšķina. Pamēģināsim vēlreiz. Ak, eglītē, ak, eglītē! Tā nu gan neies cauri. Tā jau tev vieniem jāstāv Ziemassvētku vakarā uz lauka kā tādiem muļķiem. Un dažs laps tu vēl stāv kā tādas mūjābele. Kad es rūpu, kad es tevi bļausu, jo es nebija labi, bet tad, kad es pusēju un neko nedaru, atkal kaut kas nav labi. Nav labi, ir slikti, pavisam slikti. Es negribu būt šovakar skumīga, es gribu priecāties. Met man ar čību, varbūt tas tevi izklaidēs. Ja? Un metīšu ar, un kā vēl metīšu, un trāpīšu, bet ar aizvērtām acīm trāpīšu. Au, pie kā tad es esmu mainīgs? Nu, pie tā paša. Pie kā tā paša? Pie tā, ka esam vieni, pie tā, ka esam pamesti, pie tā, ka esam mēs neviem vajag! Kurš? Es atkal kaut ko sadzirdu. Man te kabatā vēl no rudens sēkliņas palikušas. Vējš sapūta. Un kas tad ir? Nu, es nezinu, varbūt mēs varētu pabarot putnus. Kur tu te redzi putnus? Nu, varbūt viņi slēpjas mežā, jo viņiem nav ko ēst. Man ir, man arī ir sēkliņas. Un četri, nē, pieci, rudz graudi.
man arī vesela sauja graudu rudzu. Nu tad ko, sauksim putnus? Sauksim, sauksim, sauksim putnus! Lieli putni, sīki putni, nāciet visi bariņai, Paldies sakām labi ļaudis par šo svētu vakariņu. Vai jūs dzirdējāt? Jūs dzirdējāt to tikko? Jūs nosauca par ļaudīm, gluži kā cilvēkus. Un nemaz nebaidās, kaut arī mēs taču esam putnu biedēkļi. Kā tad tā? Parasti no tiem, kas dara labus darbus, neviens nebaidās. Un ko tad mēs tādu izdarījām? Jā, neko tik mēs neizdarījām. Lai jums līsmi, lai jums silti šovakaru pavadīt. Būtu jau nīgs, būtu jau silti, ja man viena kāja nesauta. Viena čība joprojām pie tevis portencija. Šeit saņem, baigi jau man vajadzīgi tā tava vecā pastala. Nu ko tu tagad izdarīsi? Tā mūsu putniņa saizpiezēja. Tu pats prasīji, atdačību, atdačību. Varēja vienīgi padot. Nes te mētā pa visu pasauli. Atkal es tā vainīgā. Nu kur lai es no tevis glābjos? Nu gan pietiks strīdēties. Nebojāsim paši sev Ziemassvētkus. Bet putni taču aizlaidās. Bet ko tad tālāk? Turpināsim skumt? Nē, šovakar var piekvildīties jebkura vēlēšanās. Jā? Visas? Es varu ievēlēties visu, ko vien vēlos? Nu, tā gan pasaulē nenotiek. Izvēlies kaut ko vienu. Es atkal gribētu būt jauna, nokļūt ballītē. Un es atkal gribētu būt basketbols, un mēs trīsputniekus viena pēc otra. Un es? Kas ir? Ko apklusi? Nu, man mazliet kauns. Es negribētu būt jauns. Es gribētu būt vectētiņš un mācīt mazbērniem pirmos burtus. Re, atkal nokrita zvaigzne! Tas nozīmē, ka mūsu vēlēšanās piepildīsies. Šovakar mēs varēsim būt tie, kas tiešām vēlētos būt. Tas jau nekas, ka rīt atkal būsim putnu biedēkļi un nekustīgi stāvēsim šajā laukā. Dzīvosim kā ir, gaidīsim nākamos Ziemassvētkus. Priecīgus Ziemassvētkus!